NATO vadītajā startautiskajā operācijā Afganistānā Latvija piedalās kopš 2003. Gada februāra. ASAP mērķis ir sniegt atbalstu Afganistānas vadībai stabilizācijas un atjaunošanas procesā. Pašlaik Rīgas lidostā ir nolaidusies lidmašīna ar mūsu karavīriem, kurus pirms pusgada ādažos mēs pavadījām uz Afganistānu. Pie šiem karavīriem mēs arī bijām 5 mēnešus bijām Afganistānā. Karavīrus lidostā sagaidīja aizsardzības ministrs Imants Lieģis, Nacionālo bruņoto spēku vadība, kā arī citas bruņoto spēku amatpersonas. Ar ģimenēm karavīri tikās ādažu bāzē. Latvijas kontingenta rotācija Afganistānā beigsies 1. Jūlijā.